Kas ir elektroniskā nauda? Elektroniskās naudas jēdzienu ir viegli sajaukt ar bezskaidras naudas jēdzienu. Atšķirība ir tāda, ka bezskaidrā nauda ir reāla nauda, kamēr elektroniskā nauda ir virtuāla nauda, kuru nopērkam. Virtuālās naudas vērtība tiek uzglabāta vietkartē vai datora atmiņā. Savukārt, naudas īpašnieks saņem autorizācijas rīkus, piemēram, paroli vai kodu karti, lai varētu izmantot šo naudu norēķiniem par dažādām precēm un pakalpojumiem. Viens no elektroniskās naudas piemēriem ir elektroniska dāvanu karte. Elektroniskā nauda arī pilda naudai piemītošās funkcijas. Ar to ir iespējams veikt maksājumus, to ir iespējams uzkrāt un ar to ir iespējams salīdzināt preču vērtību. Latvijā ar elektronisko naudu 2012. Gadā veikts 1,5 miljonus maksājumu. Kopējā vērtība pārsniegusi 6 miljonus latu.